Helio Media piedāvā. Sveiki! Es esmu terapeite Sabīna Roziņa. Man ir prieks iepazīties. Kas ir iemesls, kāpēc jūs meklējat palīdzību? Kā būtu ar vienu seansu vai vairākiem? Es esmu traks. Tu saproti? Tu nu uzdāvināji šo sadarbību. Alo! Man ir piedāvā. Jauns pašmāju komēdijas seriāls Terapeite bez grāda. Skaties savā Shortcut films vēl pirms televīzijas pirmizrādes.